bet nu, 1. septembris vienmēr būs īpaša un nozīmīga diena gan tiem, kas jau mācās skolās, gan tiem, kas šogad uz skolu, protams, dodas pirmo reizi, gan tiem, kas skolu jau pabeiguši. Jā, un tieši tāpēc mūsu kolēģis Uldis Birziņš šoreiz nolēma aprunāties ar vairākām senioriem, kuras savas skolas gaitas pabeigušas jau vairāk nekā pirms 50 gadiem, bet kā tad viņām toreiz patika iet skolā un ko viņas mūsdienās vēl bērniem, kuriem vēl tikai tas viss mācību lielais celiens priekšā, to tad arī skatāmies nākamajā sižetā. Seniori ar prieku atceras savu pirmo skolas dienu un stāsta, ka savulaik mācīties skolā ir ļoti paticis. Man dzīvoja kaimiņās divas manas draudzenes, kuras skolā sāka iet gadu iepriekš. Vecāks bija vienu gadu pa mani, un es ļoti gribēju viņām ātrāk tikt līdz uz skolu. Skolā bija brīnišķīga, skolā bija jauka skolotāja. Nu, mūs sagaidīja, un viens no pirmajiem, ko mums teica, mācieties, iemācieties lasīt un caur lasīto mēģiniet saprast pasauli. Man mamma un tētis aizveda uz internātskolu, un tad mūs apstāja uz 5 dienām. Un ka mēs sapratām, ka mēs mājā nebraucam, ka mēs tur paliekam, bet nezinu, kāpēc man bija zemapziņā no pirmās klases, es gribēju vienmēr būt pirmā. Un tad, kad mēs vakar mācībās izmācījāmies, mēs bijām tādi 4 kompānija, divas meitenes, divi puiši, un tad mēs skrējām, dauzījāmies un bojājām nervus skolotājiem. Seniors arī dod dažādas padomas, lai skolas gadi būtu sekmīgāki. Nedomā tikai par saviem kompjūteriem un saviem telefoniem. Grāmatā izlasot visu to var apgūt savādāk arī mācību vielu. Grāmatā izlasot kādu skaistu grāmatu, tev pašam paliek sajūta, kā tad pareizi vajadzētu izdarīt, kā izturēties. Kā domāt? Vienā brīdī liekas tā, ka ir tik daudz mājas darba un tik daudz, kas jādara, mēģiniet pirmkārtam saplānot laiku. Ja plāno laiku, var izdarīt nu, pašu vēlnu var izdarīt. Un, nu, no blēņām arī gluži neatsakaties, tas jau piedot to sāli, tā ir tā dzīves garša. Būt zinātkāriem, neatlaidīgiem un labestīgiem pret citiem, godīgiem pret citiem. Sākoties jauniem mācību gadām, seniori skolāniem vēl visu to labāko. Man liekas tāds kā brīnums, ka es redzu, ka jaunieši iet veikalā pie kases parāda pulksteni un viss. Un viņš ir iegādājies to, ko vajag, it kā bez naudas un it kā tā. Bet nu, man tā liekas, ka tāds vēlējums būt tik un tā. Kaut arī tik daudz, kas pieejams internetā, tu it kā tev nekas. Nu, nekas daudz vairs nav jāzina, iespied pogu un paskaties. Un tomēr mēģināt attīstīt valodu, attīstīt atmiņu. Esiet mūžīgie kāpēcīši, jautājiet visu par visu, lai skolotājiem ir ko domāt, lai jums ir par ko jautāt. Ejiet uz priekšu, neapstājaties. Jāmācās un jāiegūst specialitāti, un tad tu būs arī dzīvē vajadzīgs cilvēks, un tad tev arī būs darbs, un tad būs attiecīgs atalgojums, un tad negribēsies braukt uz ārzemēm. Mazajiem skolēniem pierast pie tās vides, jaunās vides, kurā viņi atrodas, mēģināt nodibināt labus kontaktus ar klases biedriem, ar saviem skolotājiem, priekšmetu skolotājiem, bet lielajiem bērniem es gribētu novēlēt to nu, tādu teicienu kāpt kalnā, nevis lai pasauli tevi redzētu, bet lai tu redzētu pasauli. Pievienojoties senioru novēlējumiem, Ulds Birziņš, Edgars Bita, Latvijas televīzija.